Jau kopš trešdienas Talsu autovadītājiem ir iespēja piedalīties bezmaksas drošas ziemas braukšanas konsultācijās. Praktiskās konsultācijas notiek Talsu lidlaukā, kur autovadītājiem ir iespēja izmēģināt dažādus manevrus ziemas apstākļos. Esam abi divi no... Ceļu satiksmes drošības direkcija sadarbībā ar pašvaldībām un Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroju ikvienam autovadītājam piedāvā bezmaksas drošas ziemas braukšanas konsultācijas. Nu jau trīs dienas konsultācijas notiek Talsu lidlaukā un atsaucība ir liela, neskatoties uz to, ka tas notiek dienas laikā. Cilvēki, kuri vēlās apgūt drošu braukšanu, raduši iespēju nodarbību apmeklēt. Iepriekš šāda veida konsultācijas tika sniegtas Rīgā, un šis ir pirmais gads, kad apmācības notiek arī Talsos. Ziema šoreiz mums drusku pievīla, bet ne tikai viss koncentrējas uz vienu pilsētu, ir tas ļoti pareizais sešās direkcijas lēmums, ka reģionos ir vajadzīgs tik pat daudz, cik lielajās pilsētās. Nu, pirmais, kas šeit notiek, tiek izmērīts konkrētās automašīnas riepa protektors, nofiksēts, cik veca tā riepa, kāda priekšpiedziņa vai pakaļpiedziņas automašīna. Un tad attiecīgi no tā tiek nu, jāskatās, kā tā automašīna turās, kā viņa manevrē un kā uzvedās ekstremālos apstākļos. Tiek parādīts pats pamats, cik ziemas braukšanas apstākļos mums ir ļoti daudz jāpiedāvā pie tā, cik kāda ir mūsu automašīna, kā viņa spēja uzvesties ceļa un cik ļoti daudz atkarīgs no tā, cik mēs šo automašīnu mēģinām paši regulēt. Tiek īsā laikā parādīs pats pamats, tas ir pareiza stūrēšana, kas lielākā kļūda ir par daudz stūrēšanu, jo mēs ļoti daudz no kaut kā baidamies, kā pareizi varam apstāties ar automašīnu un bremzēšanas brīdī, kā mēs automašīnu varam noturēt uz ceļa un neiebraukt tur, kur mēs nevēlamies. Lai gan sniegs strauji kūst, ir rastas iespējas, kā nodrošināt trasē nepieciešamos apstākļus. Šīs konsultācijas vairāk piemērotas tiem autovadītājiem, kuru braukšanas stāžs ir vismaz viens gads, un tiem, kuri automašīnu vada ikdienā gan gaišajā, gan tumšajā diennakts laikā. Trasē devās ne tikai vīrieši, bet arī sievietes. Vairāk sievietes vai vīrieši? Gan. Es skatos, gan vairāk ir sievietes, un es pieņemu, ka tas varētu būt tikai tāpēc, ka sievietes šat tad nu, sevi varbūt pasargājot, necenšās braukt tādos apstākļos. Un šī ir tā reize, kad var izmēģināt un var izbaudīt to mirkli, kā tas ir, kā automašīna slīd, kad viņi ir jāvada, kad nedrīkst krist panikā, jo šeit jau nekas slikts nevar notikt. Un šeit var tiešām patrenēties un aizdomāties līdz tam, kā tas var notikt. Kā tad talsiniekiem veicās? Teiksim tā, ļoti labi, cilvēki ļoti atsaucīgi ir ar iemaņām, bet kā visi saka, vienmēr pamēģināts uz ceļa negribās un šeit to iespēju izmanto. Un prieks tas, ka tādā īsā laika posmā cilvēki to savu kļūdu mēģina labot, jo mazā laika posmā ir ļoti grūti iemācīties kaut ko jaunu. Gribas tā, lai saprot to, ka dzīvē, ja gadījumā kādreiz sanāks bez domās, mēs to spētu izdarīt, un lai saprot to, ka var to izdarīt. Un lielākajai daļai, teiksim tā, ne ar pirmo reizi, bet ar otro, trešo reizi viss arī sanāk. Un tas arī ļoti forši, un ceram, ka turpmāk arī viņi padomās par to, ka, ja ir tāda iespēja vai pašiem mēģināt, tas nav nekas ļoti sarežģīts, bet tikai jāzina, ko mēs darām. Tāpēc mēs mēģinām pateikt, kas būtu pareizi jādara, lai sanāktu. Ir tā, ka viens otrs dalībnieks, kurš šeit ir piedalījies, tā arī godīgi paziņo, ka jā, viņa pirmā reize ir tāda, ka kaut ko tādu ir darījis, jā, bremzējis ekstremāli vai arī veicis tādas izvairīšanās manevrs, tā ka es uzskatu, ka tas ir autobraucējiem tas ir ļoti noderīgi. Talsu lidlaukā strādāja divi speciālisti no drošas braukšanas poligona 333. Konsultāciju laikā autovadītājs trasē dodas viens ar savu automašīnu, bet par rāciju saņem norādījumus no speciālista. Katram pašam ir jāizvērtē savas prasmes un iemaņas, lai varētu droši braukt jebkādos apstākļos. Ceļu satiksmes drošības direkcijas Talsu nodaļas vadītājs saka paldies Talsu novada pašvaldībai un Ģirtam Kalnabirzem par teritorijas piešķiršanu un trases sagatavošanu, lai mācības varētu notikt. Baiva Denberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.